Jā, nu jau mēs esam vasaras vidū Dravā. Nu jau viss notiek. Drīz būs arī saulgrieži. Nu, te jau ir gatavā produkcija, kas ir gatavs medutiņš. Te vēl ir procesā. Šeit ir bišu maizīte. Te var redzēt, starp tiem spīdīgiem medutiņiem ir bišu maizīte. Ne, kur ir bišu māmiņa? Jā, tā ir pilnīgi jauna karnikas rases bišu mamma. Ļoti tuvu mūsu pašu Latvijas bitē. Pamatā mēs cenšamies ievākt medu, kas ir Latvijā monoflorie medi iespējami ievācamie. Nu, pārsvarā tas ir šis pavasarī varētu izdalīt šo ābeļu ozolu medu, tad nu, tāds kopējs pavasara medus, tad ejam tālāk uz jūliju, tā jau būs liepu ziedu medus. Tālāk augustā, septembrī jau tas būs virses un griķis. Nu, un tad ir tās labās lietas, ko jau mēs redzējām arī stropiņā, kas ir šī bišu maize. Protams, arī kārumiņi, kas pēc tam rudenī jau rodās maisījumos ar medu, pārsvarā gan es ar liepu medu. Šos kārumiņus veidoja, tas ir rieksta medu un dzērvenes medu. Ja jums rodās jautājumi par bišu dzīvi vai par bišu produktiem, jūs varat droši griezties Pēterbaznīca 17 vai apmeklēt mājaslapu www.daugmelsmedus.lv.